Sveiciens no Cesvainis novada pļavām. Turpinās skaistā pieneņu ziedēšana. Nu jau pa kādai arī pārvēršās pūkās. Interesanti, ka šogad man liekas, ka visa Latvija ir ķērusies pagatavot kaut ko no pienenēm, jo visur, kur palūkojies, tur izmetās kāds video par pieneņu vērtīgumu, pieneņu oksimelis, fermentētas pienenes, svaigas pienenes un dažādi citādi. Jā, tas ir labi. Galvenais, lai tie produkti, kas ir sagatavoti, lai viņi arī tiek izlietoti, lai nav tā, ka tikai sagatavo un bieži vien paliek skapītī. Bet šodien gribās parunāt par tādu lietu kā lapas. Un vēl pirms es sāku par lapām, tad interesanti ir tas cilvēkam, kurš dzīvo laukos. Noteikti tā ir pierasta lieta. Es pat cik esmu dzimusi pilsētniece, tad man viss, kas ir ar lauku dzīvi saistīts, tas man ir diezgan tāds jauns. Bet dzīvojot laukos, katru dienu šajā skaistajā ziedēšanas laikā mēs varam pagatavot sev kādu citu tēju. Profilakses nolūkos, mainot katru dienu, dzerot citu. Un šajā nedēļā, šodien jau ir piekdiena, tā tad jau 5 tējas. Kādas tējas es esmu dzērusi? Esmu dzērusi ceriņu ziedu tēju. Esmu taisījusi pieneņu ziedu tēju. Uz glāzīti liekot 5 galviņas, nav rūgta, nav negaršīga, ļoti maiga, ļoti jauka tēja. Pienene vispār nav ļoti agresīvas izpausmes. Viņa būtu tāda tomēr maigākas izpausmes. Tad man ir bijusi melisa, tad man ir bijusi piparmētra un arī sētložņa. Tas ir tas, kas šobrīd tāds vispopulārākais ir sastopams, vai ja ne dārzā, tad pie mājas pļaviņām. Bet šodien gribu parunāt par lapām. Šajā skaistajā ziedēšanas krāšņumā bieži vien mēs aizmirstam par lapām. Mums liekas, ka jāvāc ir tieši tie ziediņi, jā, bet arī atceramies par lapiņām. Un īpašais ir tas, ka parasti līdz jāņiem šīs lapiņas ir maigas, vēlāk viņas kļūst cietākas, nepārāk, patīkamas uz tausti. Tāpēc visas lapiņas, ko mēs varam iegūt, vēlams ir ievākt, parasti saka maijā, tās, kuras ir pieejamas. Kāpēc vēl? Jo vēlāk šīs lapas arī garšo daudziem citiem dabas iemītniekiem, un tur sāk parādīties gliemežu atstātās pēdas, kaut kādi gliemežu nospiedumi, varbūt vēl kādi citi kukaiņi, un tās lapas vairs nav tik glītas. Jo ātrāk mēs šīs maigās lapiņas varam ievākt, jo labāk. Protams, ka pirmā no lapām, ko mēs varētu sākt vākt, ir šī te pieneņu lapa. To mēs varam apvienot vēl kopā ar pieneņu galviņu vākšanu, atcerēties arī par lapiņām. Tad tūlīt pārvietošos uz citu vietu. Tad noteikti ceļmallapas. Ņemot vērā, kad ik pa laikam uzlīst un ir silts, tad ceļmallapas aug katru dienu, pilnīgi var novērot, kā atkal ir paaugušās un atkal var iet ievākt. Liekas, kas tad ir tāda ceļmallapa? Ja? To jau gan jau paspēs, gan jau ievāks. Bet manā praksē ir bijis tā, ka tieši ceļmallapa beidzās un tad ir jāmeklē pie kolēģiem, jo daudzos maisījumos, ko es gatavoju, pēc Treskunova, pēc akadēmiķa Treskunova izstrādātām receptēm, ļoti daudz, kur ir ceļmallapa. Un vispār tur ir ļoti daudz augi pielietoti ar tādu uzskatu, ka ja kaut kas viens pats neder, tad kombinācijā ar citiem, sabalansējot ar citiem augiem, mēs to varam izmantot. Ja mēs lietotu kādu augu vienu pašu, tad mēs varam arī pārdozēt, vai mēs varam uztaisīt nepareizu devu. Tas ir atkarīgs ļoti individuāli, kādas ir
saslimšanas kādiem nolūkiem izmanto. Bet tad, kad mums ir atkal maisījumā un mums nav kāda deva, kas pārāk izlec no konteksta, tad šis maisījums mums nobalansējās un augiem vēl ir tāda īpašība, ka viņi pastiprina viens otra iedarbību un tas maisījums iegūst pilnīgi citu spēku. Atgriežoties pie lapām, vēršu uzmanību tātad uz ceļmallapām. Nākošās lapas, kurām pievērst vajadzētu uzmanību, ir lazdu lapas. Kur arī sanākusi smuka spāre. Tās arī šobrīd ir skaistas, smukas, tīras, nav neviens vēl apgrauzis. Un, ja mums interesē asinsvadu veselība, piemēram, tad noteikti ievācam savā aptieciņā. Un nobeigumā noteikti bērzu lapas. Šobrīd viņas arī ir maigas, mīkstas, jau pietiekama izmēra, kad viņas var ievākt. Interesanti, ka bērzu lapas parasti it kā liekas, mēs esam ievākuši diezgan daudz, bet viņas arī vienmēr pietrūkst. Labs urīna dzenošais līdzeklis palīdz detoksikācijas procesiem, izmanto arī ļoti plaši, ļoti daudzos maisījumos, gan pie urīna ceļu problēmām, gan pie saaugstēšanās, gan pie toksīnu izvades. Tā kā ievācam saviem krājumiem un tiekamies atkal citās reportāžās. Tā.